savu biedru darbus, un ne tikai tas, bet arī redzot inscenējumus, jūs bieži vien redzat potenciāli sakties uz pašiem īsfilmām un nākošajiem darbiem. Viens no maniem vienmēr uzskatiem ir bijis, ka pri sevai ir vajadzīgs savs teātrs, ja mēs lēnām virzamies uz to, teiksim, šādu te inscenējumu, ko jūs redzēsiet šovakar, ir solis tuvāk teātru radīšanai. Ceļš režisoriem ir ļoti svarīgi, ka viņi, atkal tas ir mans personīgs uzskats, savā ziņā bāzējas pieredzē, un daži no jums arī ar to ir sastapušies, ka režisoriem šmūsdienā ir ļoti daudz tehniski jāzina, viņiem, teiksim, ja jūs strādā televīzijā vai kino, ļoti daudz laika aiziet iekšā ražošanā, projektējot un nodarbojoties ar daudzām tehniskajām lietām. Līdz ar to darbam un aktieri un režijai kā tādai atliek ar vien mazāk laika, ja teiksim, procentu. Un tie, kas strādā kino industrijā, zina, ka 80% ir ražošana un tikai 20% ir darbs ar aktieri. Tāpēc ir ļoti svarīgi, kamēr jūs esat šeit skolā, teiksim, pie mūsu infrastruktūras ir ļoti laba iespēja nemitīgi veidot inscenējumus, kur jūs varat praktizēt savu darbu ar aktieriem. Ja šis ir, ko mēs skatāmies šodien, bija inscenējumi, kas ir tapuši kursa cikla režisora darbs ar aktieri, un uzsvars ir šobrīd, kā tas bija kursa ietvaros, ir svarīgākais ir režisora, kā spējīgs režisors runāt ar aktieriem. Es neslēgšu, teiksim, mans personīgais, es ļoti mīlu Amerikas teātri, jo es arī mācījos Amerikā, mēs ļoti bieži braukāju uz New York statījos izrādes, un man ir nedaudz savādāk galma, es neesmu pārliecināts, ka bieži vien, ko es redzu Latvijas skatuves, bet tas ir tas labākais, kas ir, ko teātris var sasniegt, mēs arī to redzam pēc tā, ka bieži vien latviešu aktieri, tas ir brīnišķīgi aktieri, mums ir ļoti daudz brīnišķīgi aktieri, bet viņi bieži vien ir teātri un filmās, un tam ir sakars ar to, ka ir kaut kāds ētisks un estētisks lietas, kas eksistē Amerikas teātrī, kas, teiksim, varbūt nav Latvijā, un otrādāk to pat varētu runāt par Kijevu tradīcijām. Un viens no veidiem, ko es cenšos vismaz savu kursu ietvaros, ir veicināt, teiksim, Amerikas teātra tradīcijas un ceļus, kas attiecās darbam ar aktīviem. Nu, un šovakar jūs redzījat sešu režisoru sniegumus, tātad es nolasīšu režisoru vārds kārtībā, kā viņi arī rādīs savu sveicienu mums, tātad mēs skatīsimies jau no režisoru Andru Pelsbergu, Lauras Pasters, Jūlijas Boikovs, Elīna Taškāns, Kārlis Kaltiņa un Dzintara Neimaņkrauta darbus. Pārtraukumi tikpat kā nebūs. Un, nu jā, tas laikam īsumā ir viss. Liels, liels paldies jaunajiem režisoriem. Es domāju, ka viņi ir diezgan daudz strādājuši pie tā, kas šobrīd ir. Protams, vēl jau vairāk var strādāt, bet es domāju, ka ir samērā daudz darbs padarīts.
Izskatās, ka tev iepastrādās. Tas ir tīpā. Jā, es labāk turpināšu vietu. Tu esi steiga? Nav steigas, es... Kur tu domies? Uz rietumiem, galvenokārt rietumiem. Bet tu teici, nav šādi kālstumos? Galvenokārt austumos? Nē. Mana pasaulīgā dzīve sāks, nevēlas tam nokavēt. Tā es zināšu, šī ceļa galā ir viens mūsu žandara postēms. Viens mūsu žandarms parasti dodas mājās, kas paliek tumši. Diezgan drīz. Paldies. Nav par ko, tikai nav vēl detaļu. Tāpēc man nav jāuztraucas. Es vienmēr esmu censiem pusē. Maziem cilvēkiem kā tev un man ir jābūt kopā. Mēs esam tikpat nozīmīgi, kā lielie ir varas pozīcijās. Viņam to ir nepieciešams saprast, vai ne? Vai ne? Vai ne? Dēļas un mazie cilvēki. Es to vienmēr cenšos atcerēties. Mazas lietas ir nozīmīgas. Var nevienmēr padara pareizi. Un lielāks nevienmēr ir labāks. Kas ir tā kartola, kur tu šeit? Lai tas ir kaut kādās.
varbūt kaut kas saistīts ar narkotikām. Vai tas ir iemesls, kāpēc tu te viena pati pa tumsu laikas? Tā ir pašveidošana. Kā tu sauc? Praktiskā kartogrāfija. Es zināju kartes. Man no šeit jātiek prom. Vai tu esi žīts? Nē. Vai tu zvēri pie krusta? Jā, ka pa grāmatu mums vajag nezvērēt, vai ne tā? Nu, ļoti labi! Prieks redzēt, ka esi vien no mums. Es uz brīdī jūs sapratīs. Es esmu dzirdējis par žīdi. Varen viltīgi, kā šis īmētāji. Es zinu, ka mūsdienās Lisabonā ir kurš var tikt. Es nedodos uz Lisabonu, es dodos uz Sagres. Sagres? Portugālē? Princis Henrijs nav gatavs tā Sagres. Vai tu esi lūgusi par to? Pirms tu ko saki, Princim Henrijam ir nepieciešami gudrākie cilvēki, kādas viņš tajā atrast savā ekspedīcijā. Es biju izcilnīts. 1425. Gada klasa Dienvidu Neapoles vidusskola. Tu mācījies skolā? Jā, un tagad bez darba esmu jau gadu, jo sakos cept, vārīt, šūt vai rūpēties par puķēniem sīčiem. Taču es mīlu ceļot, un esmu lieliska kartogrāfa. Es to iemācīju sev. Un princis Henrijs ir vienīgais pats... Princis Henrijs ir antihrists! Nē, viņš ir Portugālis! Es esmu dzirdējis, ka princis Henrijs liek ziemeļus visu savu karšu augškalu. Bet savu taču neuz ziemeļus! Padomā par to! Viņš izmanto ptolemaisko kartogrāfijas metodi, kas nodrošina lielāku precizitāti. Vai, ptolemaisko? Vai viņš ir žīts? Nezinu, grieķi, ēģiptieši man šķiet. Ptolemais bija pagāds. Vai tu redz, kādās briesmās tas jau medvērts? Tas taču ir trakums. Tas ir pasaules gals. Tas ir lielisks piedzīvojums. Un viņam nepieciešam... Gudri cilvēki, kā es, kas spētu. Ir nepieciešamas maukas. Es uztavētu jūrnieku piecības. Mēs muļķi. Vai tu esi redzējis viņa kartas? Tas ir precīzes, detalizētas. Un jūrniekiem vairs nebūs jādodas jūrā pēc parunām. Un viņš ir atklājis jaunus ceļus. Jaunas ceļas uz kuriem? Āfriku, piemēram. Viņš atklājas jaunas ceļas uz Elbu. To es tikai izklāju. Princis Henrijs ir kristietis. Kādēļ lai viņš... Viņš ir ķecējs, kas visu sūt hausā un nolentībā. Ja es to kaut parādīšu. Šī ir ideālā pasaule. Bet kādreiz es redzējuši kādu no šiem... Tā ir pasaules karta. Es to studēju, kad biju kopā ar priesteri Avignonā. Viņš starp citu runāja latīņu valodā. Tā kā es teiktu, viņš zināja tik pats, cik mētāts no Neapoles. Tu tam nepiekrīsti? Tieši tā. Tātad, šeit augšā, kur ir man galva, tie ir austrumi. Man galva ir ēdena. Vai tu zini, ko ēdena nozīmē? Nezinu. Jauka vieta. Tas ir tas, ko tas nozīmē ebreju valodā. Tā bija valoda, ko Dievs vēlējās izredzētajiem cilvēkiem. Pirms viņi tika pievērsta kristietībai. Bet es nodrošu. Ēdeni. Jauka vieta. Tā ir austrumos. Augstpusē. Manas grūtas. Tā ir Āzija. Labā roka ir Dana. Kreisā ir Nīla. Mans vēders, protams, ir Vidusjūra. Vai tu skaties uz šo? Atceries to. Tā ir pasaule. Vai tev tā šķiet sarežģīta? Nē. Bet tā nešķiet arī pareiza. Labi. Esmu nelēlties. Es gatavu. Atrod ēdeni, aiziet, kur ir ēdeni? Pastāv vairāk spekulācijas, ka ēdeni nemaz nepastāv. Es noņemu punkts par ķecerību. Aiziet, kur ir ēdeni?
pašam. Kurā ušā? Nāc, pieskaries. Nevar vienkārši norādīt. Tad tur atzmē plecu, kapuli, ko? Tieši tā, ēdeni. Tieši tur augšā, tur, kur tā piekopē. Tagad atrodi, kur ir āzija. Dim, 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 vecā labā āzija. Tieši centrā. Skam pēc mogaļa dungā, vai ne tā? Ārā tur, mežonīgajā āzijā. Velns tev par rāskānu. Atrodi, kur ir Dana? Kur ir Nīla? Un viņš jūra? Izcīna. Perfekts rezultāts. Bet redzēt, cik tas bija viegli. Kādēļ, gan visu mīlošā Dieva dēļ, tu gribētu paņemt kaut ko tik vienkārši un sarežģīt? Tas ir bijis perfekts modelis jau gadiem. Prinča Henrija metoda arī nav sarežģīta. Labi, pamēģināsim stums Prinča Henrijas gadu kaut ko. Viss, kas nepieciešams, ir tikai jāsaprieš. Labi, kas ir man labā roka? Tava labā roka. Varētu būt vidus jūra. Man galva? Danabe. Kas ir man galva? Danabe upe. Tā ir pasaules augša. Tie viņi, tēti. Ko Danu nozīmē ebrejas? Nesim. Kan jau, kad ir jauka vieta, ne? Kas ir man kreisā roka? Eden, ja tāda pastāv. Atrastas tur. Eden ir no mans tik kreisa? Kāpēc? Bet tu zini, ko es daru savu kreiso roku? Pagaidu ar mīt. Jo. Kur tev prāt ir āzija? Labs ir, izlēd to. Vai tu varēši mēs atrast Āfriku un Nīlu? Jā, tu vajadzētu būt man vēdrā. Tad tu vēlies uzzīmēt uz man vēdrā karti. Vai tas tev izklausās gudri? Vai tas izklausās pēc kaut kā ko latīņas runājuši arī? Tu neesi precīzi pasaules karta. Tas arī ir mans arguments. Un princis Henrijs ir izzinājis lielāko daļu Āfrikas ziemu. Viņš šodien ekspedīcijas uz dienvidiem. Un tu tev vēlēsi spētīt? Klausies. Tas tev nemaz neuztrauc. Mēs nedosimies izpētīt tavu... Pieskaries jau tu no tā nedrīksties. Arguments, ko mēs cenšamies panākt, ir vairāk pārnest nekā. Es iešu, pieskaries. Tāpat kā pieskārēs ēdēdē. Nē. Nē, es teicu nē. Aiziet! Jauks. Tu taču esi drosmīgi metrimēni tā. Aiziet. Aiziet tos neizmukvētos Āfrikas reģionus. Kā princis Henrijs vēlēt. Aiziet to miestisko zināšanu, pretīgo midzēt. Daži tās sauc par pašām Nelas durvīm. Tev jau nav vērt. Tur vēlēs to jūs. Mēs Henrijs tev to liet arī. Atceries? Tu vēlies zīmēt dzīves un tumšas Āfrikas kartas. Skaties uz to! Lūdzu, nešau! Man arī skaties man brunota! Nu, bet, protams, viss tā nebūtu šāds. Bet tu redzi? Pieķeries pie krusta, kad pret tevi ir pavērsts ierocis. Ja dzīves sirdī, tu zini atšķirības par pareizu un nepareizu rīcību. Es zināju, ka tā. Jo tu esi kristieti. Tādēļ bīsties. Tu neesi mauka. Tu esi gudra. Dodies atpakaļ uz Neapoli. Bīsties velnu un visu viņu darbu. Bīsties varas, kas viņam ir pār vājiem, un tas kungs tev atvaldos mūžām. Es nevaru nodarboties ar praktisku kartogrāfiju tur, kur neviens tev netic. Tad dari kaut ko citu. Tā ir tikai tava pasaulīgā dzīve. Paskaties uz mani. Es netiesies visu savu mūžu būvēt svētvietas. Tas? Tas taču nav man. Tā nav man nodarbošanās. Tas mans hobijs. Es ar to nevarētu nopelnīt. Nē. Es esmu novada menedžeris. Bērnu aprūkas centru ķēdē, cieši man tie bērni. Es netaisos arī auklē! Es došu strādāt pie prīča Henri, jo viņš ir vienīgais, kas tic tam, ka mēs precīzē detalizētē patiesībā. Bet jūs visi pārējie varat pakārties ar saviem mītiem par ēdumu, meliem un pasakam. Un pat tas ir nākam pāvis, tam būtu tie vienalga ir melī. Man liekas, ka tu esi mūsu pusē.
pusē. Es neko citu nespēju nodarboties. Man nepieciešams veidot kartes. Man ir jāpastāsta patiesība. Draugs vai ienaidnieks? Draugs. Viennozīmīgi draugs. Jūs teicat, gan es arī ķepiņu padarīšanu, vai ne tā? Tā nav ķecerība.